Pašiem ietaupīt vairāk nekā miljonu, valstī lūgt aizdot vēl divreiz tik daudz. To paredz šodien Rēzeknes domas priekšsēdētāja Aleksandra Bartaševiča rīcības plāns pašvaldības finanšu situācijas uzlabošanai. Plāns prezentēts un tagad tas būs jāvērtē finanšu ministrijai. Mērs pārliecināts, ka valsts steigs palīgā, opozīcija apšauba domas matemātiku, bet iedzīvotāji vīlušies par notiekošo Rēzeknē. Turpina Dini Iemeļānova. Kur rast Rēzeknes budžetā trūkstošos 3,9 miljonus eiro. Nu jau kā vairākas nedēļas domes vadība sola šo informāciju sniegt tieši šodienas domes sēdē. To noklausīties ieradās nevien tikai pašvaldības darbinieki un deputāti, bet arī Sandis un Kārlis. Ja šķietami liekas, ka viss, kas tika cels, viss, kas tika darīts, notika cilvēku labat, tad šobrīd man liekas, ka viss tagad notiek pret cilvēkiem, pret iedzīvotājiem tikai kaut kāda sava egoisma labat. Štatu vienību samazināšana paredz arī darbinieku atlaišanu. Rēzeknes izpildu direktora pirms vairākām nedēļām uzdotais uzdevums bija pirmais, kas publiski izgaismoja problēmas pašvaldības budžetā. Šodien lemts par 59 štata vienību samazināšanu. Tostarp plānots atteikties arī no 5 sociālā aprūpes centra aprūpētājiem. 5 amata vietas bija izveidotas uz Covid laiku. Tam bažam par to, ka šo procesu nevar nodrošināt, es domāju, nav nekāda pamata. Optimizācija sociālā dienestā taisot vadītāja iniciatīva, sēdē uzsvēra izpildirektors. Štata vienību optimizāciju gan paredz arī pats domes priekšsēdētāja rīcības plāns. Vēl plānots atteikties no vairākiem brīvprātīgās iniciatīvas pabalstiem, tiks ierobežots iedzīvotāju loks, kas Rēzeknes transportā varēja pārvietoties bez maksas. Domes priekšsēdētājs turpina uzsvērt, ka taupīt nākas tāpēc, ka salīdzinājumā ar iepriekšējiem gadiem krasi samazinājušies budžeta ienākumi. Ļoti grūti bija savest galus. Ja? Un es nezinu, kas to varētu. Bet okay, mēs griežam jau tur pēdējo. Ja? Nu, okay, tolēt papirs varbūt arī būs, bet ne tik liela daudzuma. Un tomēr ar to vien nepietiks. Tekošo izdevumu sekšanai Rēzekne krasās prasīt aizņēmumu 1,4 miljonu eiro vērtībā. Un vēl apmēram miljonu eiro pašvaldība cer iegūt 4 būvniecības projektu, tostarp rekreācijas centra pabeigšanai. Nu, valsts, mēs visu laiku esam atkarīgi. Jā. Tas attiecas nu, ka teikt, gan uz situācijām, kad ir kaut kāda krīzes situācija, gan uz vienkāršiem kredita piešķiršanas gadījumiem. Opozīcija, kas rīcības plānu saņēma neilgi pirms sēdes, piedāvāto rēķinu precizitātei netic. Vai tā būs glābta, tomēr ir atkarīgs no ministrijām, atbildīgajām valsts institūcijām, kas būtu finanšu un varam ministrijā. No ar šo man nesanāk, ka ir glābta. Aizņemšanās aplis ir jānoslēdz, tāpēc teju 3 stundu ilgās domes sēdes vērtē arī Sandis. Būsim tagad tikai cietēji, nekā laba nevar sanākt. Dīnija Jumļanova, Māris Justs, Latvijas televīzijā.